Re, viss ēters ir te! Jauna izstāde Gundegas Rancānas mākslinieces izstādē, nosaukums Klusuma kauts. Un uz izstādi ir devusies mūsu kolēģe Ilze, un viņa arī tagad pastāstīs vairāk. Ilze, labrīt! Labrīt, šobrīd atrodos Rīgas Svētā Pētera baznīcā, un kā jūs jau pieminējāt, no šodienas te būs aplūkojama mākslinieces Gundegas Rancānas personāla izstāde. Mākslinieca ir mērojusi tālo ceļu no Rēzeknes puses uz Rīgu, un šorīt ir te. Vispirms jau labrīt, Gundega, un gribēju jautāt, dodoties uz Rīgu, vai paspējāt pa ceļam pamanīt kādas rudens vēsmas un varbūt iedvesmoties kādam jaunam darbam? Labrīt! Man ļoti patīk braukt, un ceļš uz Rīgu ir diezgan biešs, un es visvairāk izmantoju to ceļu, kas ir vecais saucamais ceļš, nevis tīnūžu ceļš, jo tas ved gar Daugavu, un tur ir patiesi skaistas ainavas un gaismas, ko vienmēr var iedvesmoties. Jā, Rīgā jau pamazām koki iekrāsojas. Kā tad ir Rēzeknes pusē? Ir jau tāds zelta rudens vai vēl jāpagaida? Ir ļoti krāšņi. Viss tagad ir zaļš, dzeltens un oranžs tādā līdzsvarā ļoti, bet ir krāsaināk nekā Rīgas pusē. Par jūsu personāla izstādi, Gundega, raksturojiet, kādi darbi te ir aplūkojumi, vai tie ir gatavoti konkrēti šai personāla izstādē, varbūt ir kādi senāki darbi vai kādi, kas tiešām tapuši speciāli šim notikumam? Nē, neviens darbs nav tapis speciāli šim notikumam, patiesībā neviens darbs nav tapis kādai izstādē speciāli, jo glezniecība man ir dzīvesveids. Un būtiska daļa no visa mana laika arī, un tāpēc šeit ir klusās dabas, izstādes nosaukums ir Klusuma kauts, un klusās dabas ir viena no manām mīlestības tēmām, un šeit ir lielākā daļa jaunie darbi, 20. un 21. Gads, bet ir arī pāris kolekcijas darbi, kuri draugiem ir ļoti mīļi un kurus labprāt viņi grib redzēt. Šeit ir liela daļa maza formāta darbiņi, kuros es tiešām esmu, man liekas, izspiedusi no sevis visu iespējumu, jo man interesē kolorīts, man interesē dažādas krāsu gammas, tie ir mani profesionālie izaicinājumi, tumši, gaiši, tumšas, gaišas noskaņas, vēsas, siltas, pretkrāsu kombinācijas. Tātad dažādas gleznošanas tehnikas, bet sakiet, Gundega, vai jūs ļaujieties arī eksperimentiem savos darbos? Protams, kā piemēram, savādā. Kādi tie būtu? Nu, kā jau es minēju, likt ļoti, ļoti spilgtas un kontrastainas krāsas vienu otrai blakus, un vai arī, teiksim, sarkanu ar zaļu, un skatīties, kā to sakombinēt, vai dzeltenu ar violetu, un ko likt blakus, nu, tas tāds tiešām glezniecība, gleznotāja izaicinājuma. Jāteic, ka radoša gaisotne jums nav sveša, jūsu tētis, koktēlnieks, Antons Rancāns, jūs nodarbojaties ar glezniecību. Kas ir tas, kas jūs iedvesmo darboties šajā radošajā profesijā? Nu, protams, ka tēva loma manā izaugsmē un arī profesijas izvēlē, šīs profesijas izvēlē ir ļoti nenovērtējama. Un kaut gan tētis ir koktēlnieks, viņam ir brīnišķīga krāsu izjūta, un viņš mani no mazām dienām tieši kolorītā ir dresējis ne pa jokam un arī radījis to interesi. Jāpiebilst arī, ka ne tikai gleznojat, bet arī vadat Līgas Rancānis, Lūcijas Rancānis, atvainojos, Makašānu amatu vidusskolas direktors pienākumus pildat. Kā spējat apvienot skolas vadīšanu un arī gleznošanu? Nu, ir dzīvē tādas lietas, no kurām mēs it kā nespējam izvairīties, un kuras notiek pašas par sevi. Šo skolu vadīja mana mamma no 64. Gada. Tā bija viņas pirmā un vienīgā darba vieta. Viņa bija tā, kas pamatskolu pārveidoja par amatu vidusskolu. Un tad, kad viņa aizgāja mūžībā, es jau sen strādāju ar viņu kopā, ar saviem kolēģiem. Un nebija citas izvēles, un bija arī vēlme pārņemt un turpināt to tradīciju, jo
skolā, blakus skolai vienmēr blakus ir māksla, amatniecība, šis novirziens. Un tie paši kolēģi, līdz ar to mēs turamies pie tā joprojām. Kā ir uzsākt šis te jaunais mācību gads skolā? Katras mācību gads, es domāju, katrai skolai, it īpaši laukos, ir ļoti liels izaicinājums. Tas tagad tāds populārs vārds, bet tas ir patiesi, jo laukos cilvēku kļūst mazāk. Mēs nekad nezinām, vai mums būs par 5 bērniem vairāk vai par 5 mazāk. Tas nozīmē arī pedagogu slodzes, klašu komplektus. Nu, tas vienmēr tā ir, un šobrīd vēl arī blakus šī nelaime, kas klīs apkārt. Ja? Un ar to arī ir jāsadzīvo, bet mēs cenšamies kaut kā izvairīties, jo dzīvojam daudz pa svaigu gaisu. Paldies! Tātad vēlreiz atgādināšu Rīgas Svētā Pētera baznīcā aplūkojuma Gundegas Rancānas personāla izstādi Klusuma kods. Darbi ļoti dažādi, daudzveidīgi, krāsaini un liels prieks, ka varējāt būt šorīt te pastāstīt. Tāpat, protams, novēlu izturību un veiksmi mācību darbā un daudz radošu iedvesmu turpināt un radīt jaunus darbus. Paldies, Gundegas!